Re, viss ēters ir te! 46 prāmi romantika repatriātie pasažieri šonakt vērsās pie mediķiem Rīgas ostā un veic analīzes, lai noteiktu, vai viņi nav COVID-19 pozitīvi. To rezultāti drīz būs zināmi, bet pilnīgi visiem no viņiem dažu stundu laikā bija jāsasniedz savas mājas un jāsāk dzīve izolācijā. Lietuviešu sunī gauņas līdz robežai pavadīja policija un vairāk stāstāja Kīnca. Reiz no Zasnicas tiek sagaidīts Baltā. Īpašs aizsargtērps un maskas, kuru filtrs sargā no Covid, vēl gan ceļu policijas, gan muitas darbinieki. Viņi būs tiešajā kontaktā. Būs alkohola testa pārbaude, tātad būs viss tiešākajā. Ja? Viņus arī ieķērbam tieši tāpat tās arī kā robežsardas, kur būs tiešā kontaktā cieši tu klāt, aizpildot anketas, uzdodot jautājumus. No kuģa 476 pasažieriem 46 izmanto iespēju un atnāk uz telti nodot analīzes no deguna un rīkles. Viņiem visiem ir slimības simptomi – iesnas, klepus, dažiem arī temperatūra. Pārsvarā tie ir pasažieri, bet ir arī daži apkalpes locekļi, kuri grib ātrāk uzzināt, vai viņi nav COVID pozitīvi. Mediķi to sauc par atbildīgu rīcību, jo, pat ja pats jūtas labi, nāvējoši tas var būt vecākiem vai vecvecākiem. Jaunieši ir jauni, spēcīgi, ar labu imunitāti un, kā teikt, žargonā jūra līdz ceļiem. Bet šeit būtu ieteikums tomēr padomāt par saviem tuviniekiem un it īpaši gribētu teikt par saviem vecākiem. Padomājiet par to, kas jūs ir audzinājuši, kas ir devuši visu to šajā dzīvē. Nobraukšana no kūģa notiek stingrā uzraudzībā. Auto stājas trīs kolonnās – lietuvieši, igauņi un Latvijas valsts piederīgie. Visi ar parakstu ir apliecinājuši, ka nesper soli ne pa labi, ne pa kreisi, bet 6 stundu laikā sāks pašizolāciju. Tikmēr pie ostas drūzmēs taksometri, kuri tos, kas ir bez sava auto, gatavi vest mājās. Bet viņus pārbaudīs? Nē, jūs nebaidāties. Vajag ar spirtu aplieties. Pie ostas pulcējas arī atbraukušo tuvinieki, taču tie lietuvieši un igauņi, kas ir bez auto, privāto transportu izmantot nedrīkst. Viņiem pakaļ atbrauc autobus. Lai pasargāt patiešām mūsu valsts piederīgos no tā, lai tie cilvēki, kas atbrauks ar to kuģi, lai viņi nepaliktu. Un jebkurā gadumā mēs saprotam, ka viņi ir riska grupā, jo viņi bija tā virusā skarušas valstis. Mūsu uzdevums pēc iespējas atrakt viņus nogadāt uz viņu dzimtajām valstīm. Tā kolona veidosies pārāk gara, tad droši vien, ka mēs to kolonu dalīsim divas daļas. Es tā domāju, ka pirmais apstašanās punkts būs robežas kontrolas punkts. Igauņus mūsu policija eskortē līdz Ainažiem, lietuviešus caur Naksnīgai Rīgai un tālāk pa Bauskas šosei pavada līdz Grēnstālei. Viņiem visiem no šodienas jāatrodas pašizolācijā. Vācijā pat nebija kontroles. Mēs laidām uz 110 stundā tieši uz Zasnicas ostu. Un tad diennakts. Jā, bija jāpagaida Rīgā un tad šurp uz Iklu ar eskortu. Mūsu mērķis nebija turēt viņus vēl ilgāk, jo tā ir pārguruši un braukuši garu grūtu ceļu. Iklā igauņu mājās braucēji pat tiek pie pārsteiguma dāvanas – zāļu tējas un medus. Aija Kīncīngus, Graudiņš, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.